Lai popularizētu Lubāna ezeru un tā apkārtni kā iespējamo galamērķi aktīvās atpūtas dabas, kultūras un lauku turisma cienītājiem, kā arī veidotu padziļinātāku sabiedrības izpratni par Lubāna mitrāju, īstenots vērienīgs projekts, kas nu pat noslēdzies ar pirmajām ceļotāju dienām. Sen bija domā iepazīt Lubāna mitrāju kā tādu, bet līdz šim nebija reāli arī iespēju. Tad, nu, tiklīdz es pamanīju tādu iespēju, ka ir Lubāna mitrāja ceļotāja dienas, nu, arī uzreiz pieteicos. Mēs pielidojāmies Purva Bridienā, kaut kur 10 km Salnieku Purvā. Patiesību sakot, bija grūti brīžiem, bet nebija tik traki, un viss beigās saņēma lielu gandarījumu devu, arī laikapstākļi lutināja. Jā, šodien mēs esam koncertā, un rītdien no rīta ir laivošana un pārgājums atkal Baltajos klānos. Līdz tik uz tam, kopā ar dabas ekspertiem, ik viens varēja iepazīt plašo dabas lieguma putnu daudzveidību, ielūkoties naktsgaismā spētot naktstauriņus un atklāt virkni Lubāna ezera noslēpumu. Gan Lubāna ezera ceļotāja dienas, gan daudz pasākumu, kas notika pie Lubāna ezera, ir kopīgi radīts projekts, kur sadarbojās trīs biedrības. Biedrība pie Kraujas, kas ir no Madonas novada, biedrība Aboriešu no Lubānas novada un biedrība Lubāna Vilnas no Rēzeknes novada, un tad visi nācām kopā. Un būrām idejas radījām visu projektu, un projekts sastāvē no vairākam aktivitātēm bija pasākums sākot janvāri. Janvārī bija Lubāna ziemas notikums, kas vairāk bija tieši ziemasprieku cienītājiem. Tam sekoja vairāk kā 60 dalībnieku atsaucību guvušās zemledus makšķerēšanas sacensības un vairāki stāstu vakari. Pirmais bija zvejnieku stāsts un vairāk par to, kāds Lubāns bija kādreiz, kā tā zveja notika kādreiz un kādas pārmaiņas ir bijušas un kāds viss ir notiek šobrīd. Un otrais stāsts vakars bija par atskatu īstenībā par turpat vairāk 10 000 gadu, kā tad Lubānā akmens laikmetā cilvēki dzīvoja. No kā pārtika, kā medija, kā saimniekoja un arī kā daba mainījās. Līdz tik uz tam projekta ietveros īstenotas arī sportiskās aktivitātes, kas dalībniekos raisīja gan sacensību garu, gan vēlmi sajušo dabas pieskārienu, kā arī virkne citu pasākumu. Divas lielākās patiesībā aktivitātes, par kurām ir liels prieks šī projekta īstenošanas laikā, ir fotoizstādes tapšana un īsfilmas tapšana, kas īsfilma, kas patiesībā tapa par filmu. Un fotoizstāde ir tāda, ka mēs esam atraduši 20 fotoattēlus vēsturiskos un atradām analogas vietas arī mūsdienās. Un šī izstāde šobrīd ir ceļojoša un viņa varēs arī paviesoties visos apkārtnes novados. Kā piebilst Līga, vien atliek sazināties ar Lubāna mitrā informācijas centru un ceļojošā izstāde tiks aizvesta pie ikviena no interesentiem. Savukārt īsfilma, kas stāsta par vietējo iedzīvotāju dzīvi dabas liegumā, skatītāju piesaist ar savu neparastumu. Tik dažādi tie cilvēki, tik dažādi tie viedokļi, un mēs esam noķēruši tā kā laiku, mirkli, tā kā šodien, un tas paliks tā kā nākotnē, un tad tur ir nointervēti 6 cilvēki, kas ļoti interesantiem stāstiem, un tā kā īspams saucās Lubāns Latvijai toreiz un tagad, un tā ir tā kā mūsu dāvana Lubānam šajā 21. Gadsimtā, 2018. Gadā. Skatoties filmu, man nāca prātā Boņuka laikam vārdi. Kas ir ātrāks, zirgs vai mašīna? Un ļoti līdzīgs jautājums nāca prātā pēc filmas. Kas ir varenāks, daba vai cilvēks? Kā piebilst sanitāte, atbildes uz šo retorisko jautājumu nav vien ieteikums mēģināt atrast iespēju noskatīties šo filmu un atbildi pameklēt pašam. Paldies, protams, filmas komandai Lubāna mitrā informācijas centra meitenēm Ilzei un Līgai par ieguldīto darbu un par šo filmu, ko es gribētu salīdzināt kā tādu skaistu dāvanu Latvijas simtgadēji.